Esiet sveicināti! Žurnāla Pastaigu video blogā turpinām aplūkot zaļa, veselīga un ilgtspējīga dzīvesveida pamatus, par ko tiek runāts arī šajā maija jūnija numurā. Un šodien pie manas ciemos ir Marta Selecka. Marta, kā man tevi šobrīd stādīt priekšā? Sieviete, māte. Sieviete, māte, režisore. Režisore, producente, žurnāliste, uzņēmēja. Jā, nu, viss vienā. Multitaskings, principā. Pilnīgs. Marta, tu esi atgriezusies no laukiem. Jā. Divi mēneši arī, ja, tieši tāpat kā es arī, divi mēneši laukos, un tad tā pilsēta ierauj iekšā, kā ir? Nu, man liekas, Rīga uzreiz nāk ar tādu melnu mākoni virs galvas, jo, man liekas, tā lauka dzīve tomēr ir tāda nepiespiesta un mierīgāka. Un es domāju, ka mums abām droši vien tās pilsētas, kurās mēs pavadījām šo pandēmijas laiku, vienkārši par sevi ir ļoti brīnišķīgs, tev cēsis man kultīgi, un tas vienkārši atrasties šajā vidē jau ļoti radoši un iedvesmojoši. Bet tu jau neesi tāda mājās sēdētāja, ja, piemēram, nu, sievietes ar maziem bērniem, tā kā it kā izbauda šo mājā sēdēšanas laiku un tā īpaši sevi neapgrūtina ar dažādiem papildu uzdevumiem, tad tu šajā laikā vienkārši esi radījusi principā jaunu ideju, jaunu projektu un šobrīd jau tā kā esi jau arī uzņēmēju šajā nišā, varbūt pastāsti vairāk par savu lolojumu. Nu, man liekas, ka Latvijā jau ir tā tendence, ka katra sevi cienoša jaunā māmiņa uzsāk kaut kādu savu mazo biznesu. Ja? Nu, tas skatāmies, vai tur tamburē kaut kādas grabulīšas, vai tur veido somiņas, vai nu, tā kā mammai, vai drēbīt, jā. Nu, kad mamma, kad viņa nokļūst šajā te mācu lomā, viņai kaut kā mainās, protams, domāšana, viņa saredz apkārt kāds iespējas, un tas bērns jau arī, man liekas, iedod ļoti daudz idejas, ko tu varētu vēl darīt. Piemēram, daudz mammas aiziet prom no darba vietām, viņas sāk nodarboties ar bērnkopību, viņas ir dekrētā, un viņas saprot, ka viņas mums negrib atgriezties vēl tajā vecajā darba vietā, ka viņas varētu kaut ko uzsākt. Man liekas, tā ir tāda forša tendence, un es arī kā tāda pati jaunā māmiņa sevi cienošā, ja es izdomāju, ka kaut kas trūkst tiem mūsu bērniem, sevišķi tam pašam pirmajam posmiņam. Man likās, ka ļoti agri mammas sāk dot bērniem ekrānu, sāk rādīt. Un kāpēc tas notiek? Tas notiek tāpēc, ka mammām nav laika, viņas grib izmazgāt matus, un viņas tajā laikā vai tur, nezinu, sataisīt kaut ko ēst, un viņam likās, ka tas ekrāns kaut kā bērnu izklaidēs kaut mazu brītiņu. Un tad man likās, jā, tā tas notiek, es ar to nevaru cīnīties, tas tā notiks, bet tas saturs, kas bija piedāvājumā maziem latviešu bērniem, bija ļoti, varētu teikt, pieticīgs vai nabadzīgs. Jā, tur bija tikai lupatiņi, kas ir ļoti forši, bet tas bija tikai 7 vai 8 sērijas lupatiņi, perfekti, skaists YouTube'ā un joka pēc alfabeta dziesma, un tas arī īstenībā bija viss. Nu, vairāk nu, tā latviešu valodā. Un bija ļoti daudz ārzemju piedāvājumu, kas bija tāda varbūt nekvalitatīva datorgrafika, un tas man likās, manam bērnam nav piemērots. Un es domāju, nu es nemāku taisīt multenis, varētu uztaisīt kaut kādu raidījumu, bet tādiem pavisam maziem, tāds teletubiju līmenis. Un tā, es izdomāju, ka tas varētu būt tāda auklīte, kas īstenībā ir mammām rīks, nevis bērniem. Ka tā mammai vajag kaut ko padarīt, viņai ir tāds rīks, ka man tāda auklīte, kas kaut ko manam mazajam bērnam iemācīs. Viņš varbūt nerunā vēl, bet viņa iemācīs kaut kādu tur krāsiņu vai dziesmiņu vai kaut kā viņu izglītos. Ne izklēdēs, bet tieši izglītos. Jā, un tad radās šis tuts projekts, tuti ir aukli, un tas izauga tādā nenormālā tempā, ka es jau tagad skrienu tam projektam pakaļ. Un mēs tikko sākām ražot ar Madara Kosmetiku kopā ziepes, piemēram, tutas un lapses ražojam. Jā, viss kaut kas pareiz, tev tās lapsiņas, kā lapsiņas sauc? Lapsiņa ir lapsiņa vienkārši, lapsa. Un ir vēl lapsai tāds draugs feneks, kas ir feneks īstenībā ir Āfrikas laps, tāds laps suga feneks, kas dzīvo Āfrikā. Un tad ir feneks, kas ierodās no Āfrikas, ir palaikam ciemos, tad ir lapsa un feneks. Principā, tu šo stāstu var attīstīt ļoti tālu līdz bezgalībai, jā. Bet kas tev varbūt lika vispār noticēt sev? Kā tu vispār saņēmies cevišķi, kad tu pārkāpi no viens ir producēt, veidot raidījumu, otrs ir uzsākt ražošanu, un cik es sapratu, tas tev nemaz nebija tik viegls lēmums, jo tur kaut kāda nauda arī nācās tajā ieguldīt. Jā, tieši tā. Nu, es domāju, kas man ļauj noticēt, noteikti mans vīrs man ļoti iedvesmoja. Viņš ir uzņēmējs, un viņam bija tā kā skaidra vīzija, kas noteikti jādara, un es tā kā nebaidos, viņš man ir ļoti atbalstīja. Un
Es nezinu, man liekas, ka tas bija arī tāds izaicinājums un pašai mesties kaut kādā pilnīgi jaunā sfērā. Bet kā ir būt uzņēmējai? Nu, nekad, nu, tu taču līdz šim nebija tādā veidā atbildīgi tomēr par to. Nu, ir par, baigi par... interesanti īstenībā. Nu, ir interesanti, man liekas arī, ka man tagad, piemēram, ļoti daudz ir tā kā veikali, piemēram, zona, mēs gribētu tās lapsas tirgot. Un es, man liekas, ka tas mans uzņēmums, viņš kaut kādā ziņā atšķirās to, ka mēs jau patiesībā, ko mēs ražojam saturu un tās pārējās lietas ir tā kā blakus lietas. Un viņi to sajūt arī, ka tas nav tā, ka jā, mums tagad ir fabrika vaļā, mēs to tās jums piegādāsim tik un tik. Saka, kas jums pa uzņēmumu, kas jums pa veikalu, vai tas būs tā kā, vai mēs to gribam vispār, lai tas nav tāds, ka var ieiet Rimi un dabūt to lapus. Mums gribas, lai tas ir tāds, nu, ka tiešām vecāki meklē, kur to var dabūt. Un tad viņiem tiešām to vajag, tad viņi to var arī nopirkt. Nu, bet spriežot pēc tā, ka tev darba netrūks, tas nozīmē, ka... ir interese par šīm lietām, vai ne? Tas nozīmē, ka bērniem vajag šīs mīļās, vienkāršās lietiņas, ka varbūt nevis tās amerikāņu tieši multenes, tā, tieši ne? Tā, tieši tā. Es arī ļoti domāju par to saturu, lai tas nav tāds aktīvs, agresīvs, lai montāža ļoti tā drāma un dziesmas ir piemērotas tiešām tādiem pašiem mazākajiem bērniem. Nu, es vienkārši redzu, kāds ir tas mans trīsgadnieks, un tad es apmēram projicēju kādu tiem citiem interešu šķautnes. Mums šī ir, tā kā, šis ir laiks, ka mēs runājam par zaļajām un visādām vidas aizsardzības tēmām. Principā tu arī ilgu laiku biji saistīta, arī šobrīd esi saistīta ar vidas filmu studiju, lai tu esi aizdomājusies par šīm tēmām arī savā sadzīvē. Es šeit varbūt vairāk domāju zero waste principus un tādas lietas. Nu, es nezinu, man liekas, tāds viens princips, ko es noteikti ievēroju, jo mazāk, jo labāk. Līdz visā. Un man īstenībā bija ļoti tāda pozitīva pieredze ar vienu no... Neatceros, tas bija tāds ļoti foršs projekts vienkārši arī par to, ka nu, tā kā pērc mazāk un lieto mazāk. Un tad bija tāda kolosāla eksperta Jānis Imanovs, ka atnāca uz manu māju un visu izskatīja, visas pudeles un visas čampons un visas trauku mazgājumos līdzekļus. Un man liekas, ka tas bija tāds skaidrs vēstījums par to, nu, ka tiešām mums... ļoti maz ko patiesībā vajag, lai mēs tā komfortabli dzīvotu. Tur... Nu, kāds tur bija tas savsais atlikums pēc tās vizītes? Tu principā sanāk, ka tev bija... Man ļoti patika, bija tāds, viss, kas smaržo, jau ir aizdomīgs. Aha, tā aha. Viena tāds, viens padoms. Tad noteikti par tiem iepakojumiem un arī par tiem sastāviem ir kaut kādas dažas lietas, kas jāņem vērā, ka tu kaut ko pērc un ka tas īstenībā nav nekas diži labs. Nu, bet tu arī. Ņem vērā. Nu, piemēram, tu skaties, kas paliek aiz tevis, ir sevišķi ņemot vērā, ka divi bērni, ja, atkritumus rada ujuj, cik daudz. Ja, katra mazā lietiņa, man liekas, bērniem ir trakāk, kur ir šī te katra konfektīte, katrs kārumiņš iepakots. Kā tu ar to? Cīnies. Nu kā, varbūt mana mamma nāca un palīgāka mazais puika, un arī lielais puika īstenībā. Viņa ļoti agri sāka to te podiņu mācību, tad mēs no tā ļoti agri tikā vaļā, ka nav pamperi, vienkārši mazinās, nu maksimāli tu viņas tā kā mazini. Un, ja godīgi, man arī varbūt ir tāda... varbūt tas no tām mamām, ka man ir tāds, varbūt tiešām tā bērnu vienkārši nomazgāja ūdeni, nevis tur viņam sapērku kaut kādas 50 pūderas un tur nezinu, cik šampūns un kādas ir krēms. Tas vienkārši, man liekas, tas tāds, nu, ko tā Jāna arī toreiz teica, ka īstenībā tev nevajag neko baigi. Nu, skaidrs, tad arī neesi noteikti no tām sievietēm, kuram ieejot vannasistabā, viss ir nokrāmēts ar kosmētiku, jā, es tad arī šeit. Šeit... ir tā, ka, protams, es mazgāju, nu, ja godīgi, es vienkārši pateikšu, ka es mazgāju matus, piemēram, ar tādām matu ziepēm, kurām nav iepakojumi, tā kā šampūnu ziepēm. Jā, nu, tāds vec, kur zero veist. Jā, man ļoti patīk, bet, piemēram, balzāms, es neesmu atradis to balzāmu, kas man darētu tādas. Un, piemēram, arī, ja man tur tiešām nākošā vakarā jāiet kaut kādu baigo balu, tad man ir, protams, kaut kāds super nepareizais un dārgais un sliktais šampūns, ar kurus var dažreiz izmazgāt maciem, un tiešām ļoti labi jāizskatās. Nu, ir viņš tā vienā plauktā, bet tas man ir, varbūt, viņš pieteiks pusgadu vai gadu viņš man būs tāds viens. Bet, principā, nu jā, es vienkārši mēģinu izmantot tiešām tās šampūnu ziepes, un arī bērniem īstenībā baigi tur tā neiespringst. Nu, īstenībā, ja godīgi man tiešām tā dziļi neinteresē patiesībā arī tur, nu, tā kā tiešām tāda kosmētikas patērēšana.
Es vienkārši labāk kaut kādas, tā kā vai nu ļoti maz kaut kādas dārgas lietas, vai nu tad vispār nemaz. Tūlīt mēs paklausīsimies, ko par zero waste izmantošanu tieši skaistumkopšanā saka mūsu eksperte, kura pati ir radījusi šīs te zero waste šampūna ziepes. Mūsu beziepakojuma stāsts sākās ar šampūna ziepē, un patiesībā tur bija mazliet garāks stāsts, jo sāku veidot šķidrā veidu šampūnus, kas būtu arī unisex, kā sievietēm tā vīriešiem, bija izstrādājusi recepti, pusgadu eksperimentējusi, testējusi, es paziņām ģimeni. Un tad es tikai sāku domāt, kā es viņu pakošu, un, protams, tirgu piedāvājumā bija dažādas PET pārstrādājumās plasmasas pudeles, bet reālo statistiku apskatoties, mazāk kā 10% tiešām no šīm plasmasas pudelēm un plasmasas iepakojumiem, kas ir tieši kosmētikas industrijai, tiek pārstrādāt. Tas nozīmē, ka 90% tiešām ieguļās okeānos, mežos un augsnē, kur tie diez vai tik ātri pārstrādāsies. Līdz ar to šis bija gana tāda biedējoša statistika, lai es izvēlētos izmest savu iepriekšējo receptu miskastē un sākt no jauna ar beziepakojumu produktu. Un patiesībā mans tādas šaubas sākumā arī bija par šo produktu, kā viņš spēs mazgāt matus, bet jāsaka tā, kopš uztaisīju pirmo izmēģinājumu un pati izmazgāju matus un iedevu ģimenei, visas šaubas aizskalojās, jo efekts patiešām ir ļoti, ļoti labs. Nav jābaidās no šampūna ziepēm, matu mazgāšanas kvalitāte ir tikpat augsta, ja ne vēl augstāka, matiem tiek piešķirts arī apjoms, putojamība ir ļoti laba un pamatā tiek izmantotas augu izcelsmes aktīvās putojošās vielas, kas nav agresīvas. Līdz ar to viņas principā ir pieejams, piemērotas arī bērniem. Šobrīd arī pati jau 2 gadus nelietoju dušas želei, lietoju ķermeņa roku ziepes, kas arī dzen ir ļoti mīkstinošas un foršas ādai, no tā nav jābaidās, ka tās ir ziepes. Papildus, ko es esmu atklājis priekš sevis, ir zobu pulveri un zobu tabletes, kas arī ir pieejams stikla burciņās, ko ir ērti pārstrādāt. Tāpat arī ir sausie dezodoranti, kas ir vai nu krēmveida, vai nu cietā veidā. Ar to visu ir ļoti viegli sākt, tas neprasa tādu smagu ieradumu maiņu, tas neprasa vairāk laika un arī glabāšana nav tik sarežģīta. Nu, kā mēs dzirdējām, tad zero waste produkti ir patiešām arī efektīvi. Es arī esmu to uz savas ādas pārbaudījusi un nevajag baidīties, vienkārši nu, izmēģiniet, un tad jau katrs pats redz, vai dar vai nedar. Mēs šajā žurnālā runājam arī par second hand, kas ir miljardu industrija, kas ir baigi forši, kā tev tu mēdz iepirkties arī šajos veikalos? Ja godīgi sakot, tas ļoti, ļoti reti. Es iepārkos, tas notiek vienā pilsētā Līvānos konkrēti, es to daru, jā. Tev ir savs iemīļotais veikaliņš, jā. Tas ļoti reti. Mm-hmm. Īstenībā, man liekas, kas ir tāds pozitīvais, ko es daru varbūt savā ģimenē, jo es neesmu tikai kā ar saviem puikām, bet man ir vēl māsa, kur ir 4 bērni. Un vēl, kad mēs mums tādu drēbu apmaiņu, piemēram, bērns ir pār ļoti aktīvi, notiek, piemēram, kurpes tur pāriet, tad pēc 10 gadiem atnāk apakaļ kaut kombinzons, kas ir desmit gadiem aizgājis. Tas kā no saņiem laikiem, baigi forši, ka tas līdz šai baltai dienai strādā. Jā. Un īstenībā tas tā arī ir, jo, piemēram, nu, tad, ja es kaut ko pērku jaunu, tad es labāk varbūt vairāk samaksāju par to jauno drēbu, bet zin, kad viņi vienkārši varbūt tad atnāks tam jaunākam bērnam pēc tam apakaļ, tad tīri labā stāvoklī. Un es domāju arī par sevi, man liekas, drīzāk es varbūt vairāk samaksāju par tām kaut kādām drēbēm jaunām, bet kuras varbūt man nav daudz drēbu, bet viņas varbūt ir kvalitīvas, un tad vienkārši viņas tad arī, nu tad ilgāk viņas novalkā, jā. Un tās, kas tiešām, nu, ir nosacīt ārā metams, tu, es nezinu, otrā elpu. Uz otrā elpu, jā, tas mans, jā, tāds, kur es bieži dodos. Jā, tur arī viss kaut ko interesanti var atrast, man ļoti patīk tur iet izšņakarēties un izpētīt. Ļoti pēns veikaliņš noteikti iesaku. Jā, Marti, tev jauns projekts, jā. Vēl tūlīt jau iet gaisā jau. Nē, jā, rudenī. Es vienkārši tagad sāku tiešām kaut kā tā tuta mums aizgāja tik labi. Un tad mēs domājam, ka kaut kā vajag būt attīstīt uz vairākiem tēliem. Un, un varbūt mēs varam kaut kā izplasties tajā dekorācijā. Un tad jā, tad būs jauns projekts. Mums vēl tagad šķirās domas par nosaukumu, tāpēc nezinu, vai par teikt vai nē, bet... Pagaidu tāds darba nosākums ar Emiju un Rūpu, būs tāds detektīva seriāls bērniem. Super, interesanti, tas tā kā cerams, ka viss izdosies. Man tagad tiešām šobrīd atbrauc darba drēbēs no uzbūves un putekļiem. Un,
krāsām, tā kā viss notiekās. Nu, prieks, ka bērniem šie te pašmāju raidījumi kļūst vairāk. Un tiešām, Marta, paldies tev, ka tu par to rūpējies. Un tas, man liekas, ir ārkārtīgi būtiski. Mūsu bērni aug ar mūsu produktiem, nevis ar, kā jau es minēju, šiem te amerikāņu subkultūru. Tādēļ es tev atvedoties uzdāvināšu. Tu vari izvēlēties tātad, kuru pastaigas vāku tu vēlies, jo mums ir viens žurnāls ar vienā ceturā un diviem dažādiem vākiem. Un šī ir kibermodele. Jā, kibermodele, jā. Man taču piebraukusi tieši. Olga Koton stāstīja par kibermodeli, jā. Lūk tā. Kura kibermodele tev labāk patīk? Laikam jau to zaļu vai jāņem, vai ne? No, lūdzu, tā tev brīvi izvēle. Jā, paldies. Paldies, Marta, ka atnāci, un es nobeigumā parādīšu un pastāstīšu par dažiem Zero Waste produktiem. Lūk, šādi izskatās Zero Waste, ja bez iepakojumu šampūns, kondicionieris izskatās tieši tāpat, ziepes tieši tāpat, arī dezodorants izskatās tieši tāpat. Princips ir tātad šis te cietais produkts, kurš nav jāiepako plastmasas iepakojumā, līdz ar to tas arī nerada šos te atkritumus. To, ko es jums šobrīd rādu, tas ir jaunums no Silmeči Remedijas Jāņu tēmai veltītas ziepes ar Valmiera muižas apiņiem. Ja atceraties, tad bērnībā vismaz man ieteica skalot alu matus, un tas tik tiešām ļoti labēlīgi iedarbojās tieši uz matu augšanas veicināšanu. Tikko kā Zero Waste beziepakojuma veikalā Burka atradu šādu skrubīti, kas ir gatavots no cukura, no kokas riekstu eļļas, ziepju māsas, kas ir lietojams dušā, kā klasisks skrubis, un noder arī vienkārši kā mazgāšanas līdzeklis. Nu, un ko es arī pati lietoju, ir es lietoju kokvilnas plāksnīti kosmētikas noņemšanai, taču var lietot arī šādas švamītas, kuras lieliski atbrīvo ādu no dekoratīvās kosmētikas un nav nepieciešamas šīs te vatas plāksnītes, kas, protams, skaitot kopā, cik mēs dienā tādas izmantojam, rada kaitējumu vidē. Tā kā es ieteiktu sākt ar kaut ko vienu un pamazām ieviešot šos te Zero Waste principus ikdienā, mēs sapratīsim, ka tas ir ļoti vienkārši. Paldies par uzmanības tikšanos!